iesaistās cīņā. Ap komandu Hokejs sako metiens pa vārtiem Punčuļi. Izpildījumā ripu lido garām, tālāk saglabā pretinieku zonā ripu Viesi. Aktīvi rīt cenšās atņemt ripu šeit Jākaps Reilis piespiež viņš uz neilgu brīdi. Pretinieku spēlētāju metiens un rezultāts atklāts šodienas spēlē. Un Rustams Begovs izceļās ar vārtu gūmu. Atlēc tur viņam ripa uz ļoti labu pozīciju priekš metienu un spēja viņš arī realizēt pirmo bīstamo momentu pie Ulda Čalpas sargātajiem vārtiem Rustams Begovs. Un viņam piektie vārti šo sezonu, devītais rezultivitātes punkts. Un pastīsimies arī atkārtojumā šo vārtu gūmu šeit cīņa pie apmales. Izlaida šeit Jākaps Reiliks spēlētāji un tālāk jau nogulēja savā vārtu priekšā. Kurbat hokejisti pretinieku spēlētāji un spiesti jau būs tagad atspēlēties. Uzvar piespēles Zolmaņa virzienā. Zolmans gan neaizsniedzās aiz rips, tomēr tur labi pacīnījās. Centās arī izdarīt piespēli Bairunu virzienā, bet piespēle nenonās līdz adresātam. Un tālāk jau šeit cīņa. Bernhards labi pacīnās piespēles tālo malu un rezultāts kļūst 3-1. Rustams Begovs gūst otros vārtus šajā spēlē. Papildina viņš savu statistikas kontu. Nu un rūpja kļūda, protams, Kurbada aizsargiem. Un jāuzteic arī Bernhards, kurš pacīnījās šeit. Lūk arī redzam šo epizodi. Atņēma viņš ripu Tomam Blukam un tālāk jau vienā pieskārienā iešāva vārtos ripu Rustams Begovs. 3-1 kļūst rezultāts. Nu un redzēsim, kā spēs reaģēt Kurbats uz